Manuprāt, viena no tām būtiskajām problēmām, kas bija līdz šim, noteikti bija tiesas sprieduma pieejamība. Un tā, manuprāt, ir tā kontrola, ko ne tikai šeit minēja, ka tiesas pašas var redzēt, kā ir spriedušas citas tiesas, jo viņām jau šāda pieeja ir, tas vairāk ir tāda ārējā kontrola. Tauta, sabiedrība, studenti, pētniecības darbi var tikt veikt, ja tiešām ir šī tiesas sprieduma pieejamība, bet kas ir vēl būtiskāk, nav runa tikai par spriedumiem, runa arī par lēmumiem, jo, teiksim, tie pašas prasības nodrošināšana, tas nav spriedums, tas ir lēmums, un arī šiem lēmumiem ir jābūt publiski pieejamiem, manuprāt. Tā kā tas ir arī ļoti, ļoti būtiski, un, manuprāt, tas ir viens no veidiem, kā celt šo kvalitāti.